Dāmas un kungi, lieli un mazi, rasni un tievi, īsi un gari. Drošākā vieta pagalmā. Sunabūda. Vau! Wow. Sacīdams, vai uz katrā soļa tev misējas, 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 un vismūžam iznāk otrādi. Iepšu negribot, iepšu tīšu prāt, bet tie paši labākie nodomi. Vēl aizvien, vēl aizvien, vēl aizvien, vēl aizvien tev vējā izsējā. Ļoti maz mūzikas. Apmēram divi, varbūt trīs muzikāli fragmenti. Bet runu tiešām daudz. Sunabūda. Vau! Nu, Dambors, čau! Čau! Nu, ko mēs darām? Tu gribēji runāt, es nezinu, ko es gribēju. Es gribēju runāt, jā. Tu man pamācam. Tu zini, kā gudrāks, lielāks, vecāks, bagātāks tagad jau. Ja? Protams. Pamāc man. Ko man darīt ar tādiem cilvēkiem, kuri atsaka man suņbūdu, un viņi arī ieņem Rīgas mēra amatus pie reizes? Ir vairāki? Sasveicināties. Sasveicināmies. Sveiks, Nīl. Labvakar. Pagāju. Klau, sagaid. Varbūt kādreiz dzīvē mums izdotās satikties privātajā videoblogā suņbūdu. Nu, izdomās. Nu, tu pats saprot, ka jūs vēlēšanām tev. Es jau jums neteiktu klāt. Es, nu, kā es to švitē, tas ir jūs numurs man. Kārts, jā. Jā, mēs varam uz to. Ok, labi. Sarunās. Divā izdarām, jau pēc vēlēšanām. Jā. Nu, es to apsolīšu. Mums mēnesis pirms pēc vēlēšanām būs, nu, tā viss tas koalīcijas sarunas un tā tālāk. Jā, jā, jā. Tad tas pabeigsies novembris. Rītdien būs liela diena. Es tā tas ir skaidrs. Jā. Kaut kā tu uz oktobra beigu. Ir vairāki? Ir viens, Nīls Ušakovs. Man ir, nu, es solīju saviem klausītājiem, skatītājiem, kad man skatās, nevis neklaus. Skatklaus, skatlogam. Savam skatlogam, kad Marta beigās nāks Ušakovs ciemos. Un tā viņš pats arī solīja, nu, video režīmā tas bija. Un tad viņš man atsūtīja ziņu. Paldies, es nākamajā nedēļā būšu atvaļinājumā. Aiznākamajā, piemēram, 30.03. Mm-hmm. Viņš saka, es saku, ok, sarunāts, tad rakstām kalendārā, tikos un tikos tajā un tajā vietā. Viņš saka, pagaidām trijos, tad trešdien, tas ir pēdējais apstiprinājums. Trešdien tad sazvanāmies, paiet nedēļa, un es viņam saku, nu, tad sveiks, Nīl, tad tiekamies, nu, pirmdien, parakstos Artus. Es pagaidām ieturēšu vēl pauzi, pamēģināsim kādreiz vēlāk. Paldies par aicinājumu. Bet tu taču man solī, Mārta beigās. Un nosties to video, kur viņš man solī. Nu, aizsūt linku viņam. Ušāk jau, kungs. Nu, tad beidzu. Čo? Kad? Kad mēs tiksimies pie manis? Jā, tagad tu mums esi politikas. Varbūt tu atnāc siemus? Nē. Kā politikas pie politikas? Nē, tāpēc, ka tas tomēr ir formāts, tā ir tās suņa. Mm. Tu esi politiķis, jā, esam bet, politiķis, nu, mēs vairs neesam žurnalisti un politiķis. Jā, nu, bet nu, mēs šoram aprunāties, nu. Jā, nē, nu, man ar tevi aprunāties vien ir prieks un lots. Nu, jā. Jā, bet mēs varam tādā... Es to filmēšu. Es saprotu, jā. Sveiki. Sveiki. Jā, bet es mēs nešaubos par to, ko tu filmi. Bet es tev piedāvāju padomāt, ka tu varētu ar visu savu to aprīkojumu atnākt ciemus. Man Lembergs ar to pašu piedāvāja, bet es esmu ievērojis to principu, ka suņu būdu paliek suņu būdā, jo tad, nu, nāk uz suņu būdu. Nu, davai skatīsimies. Laiku, kā, laiku. Man nav nejauna, kāda jūs koordināt tikai vienīgi šis te... Telefons tev kaut kur mans ir, jā. Tas ar tiem daudziem vienādiem ciperiem? Jā, ar daudziem vienādiem ciperiem, jā. Nu, davai sazvanīsimies mums tagad. Nu, davai uztaisam. Nu, tagad, lai bišķiņ nomierinās šitas te viss, kas te tagad ir. Man vajag kaut kādu uz Marta beigām pamēģināsim. Bet tad mēs tad ap divus uztaisīsim sanāk, bet tad būs tāds ļoti interesants saruna, es domāju. Nu, tas hardcore, viņš pa lielam. Hard talk. Labi. Tagad skatlogam, ja? Ļoti cienu suņu būdu un tās uzturētāji, tāpēc arī neatsakos pieņemt kādreiz šo aicinājumu, bet diemžēl tuvākajā laikā atnāk nevarēšu. Ko dara šitādiem? Nu, katrs ir individuāls, bet pamatformula man nekad nav mainījusies. Stāsti. Publiski nepārtraukti atkārtot, ka cilvēks, kuram ir pienākums uzstāties sabiedrības priekšā par jautājumiem,
kas attiecās uz viņa darbu, pienākumiem un sabiedrību, viņam ir jāatbild jebkam, jebkur, jebkā. Ja vien nu, viņš nevar pierādīt pretējo, ka tas uz viņu neatiecās, tas neatiecās uz viņu, ka suņa būda vai tu neesi adekvāta vieta. Bet tas viņš... nevienkārši to atkārto, tu liec internetā. Es to daru, jau daru, jau daru, jau gadu, jau tā kā, un eju klāt ar kameru, un sveiks, Nilu, un viņš čau, jau priezīgs. Dažreiz paiet vairāk gadi. Ja viņš tev atbild, ka tu neesi mēdījis vai viņam pielīdzinātais, un tas, ka tev ir auditorija, tas neatiecās uz tām auditorijām. Nu, tā sanācijā, tā sanācijā. Tad tev ir viņam jāatbild pretī tā pretargumenta. Nu, tāpēc arī es sūtīju viņam... Fights, nu, jā, un tagad... Fight nu, to publiski. Publiski fight to. Publiski fight to. Ko man darīt ar Aivaru? Jā. Nē, nē, man teica, bet es teicu, ka man... Nē, nu, vienotības gan, jā. Jā, nu, okay. Jā, labi, bet uz mārketinga nodeļu. Jūs bet jūs kaut kad atzīmējat to, kad ir tāda lieta. Nu, jā, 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 jā. A, kas, kuri laiki tie tam nav nozīmes? Tā ir trešdiena, bet mēs varam... Trešdiena man atkrīt. Es zinu, ka jums atkrītā, bet mēs varam parakstīties kaut kā izdomā dienu, kad jums ir ērta. Jo jums ir kā nekā jābrauc, un tā jūs varat kaut kā citu. Jā, jūs speciāli Nu, izdarām tā. Mums būtu jau Ušakova kungs arī piekrīts, vai ne? Jo, jā. Jā, ne? Ej, ka nav problēma. Okay, kas man, kas man problēmas, jā. Labi, sarnēt. Ko man darīt ar Aivaru? Aivars vienkārši... Stātos sadekrāda atbilstoši. Bet Aivars vienkārši met mīksto. Mēs viņam kaut ko citu. Nu, bet es tā kā, nu, es, viņam ir deputāts ar kameru, vai ne, kurš, tu esi redzējis, kā viņš bēg no deputātiem un kurš uzdara viņam jautājumu, kas jūs esat? Kas jūs īsti esat? Deputāts vai priekšsēdētājs? Kas jūs esat? Tu negrāpsties kā Mirons gar sveceļu. Kas jūs esat? Jūs varat sabiedrībā izskaidrot, kas notiek šajā mājā? Nemulku. Jūs esat deputāts, kas jūs esat, kāds jūs status un kur atrodas priekšsēdētājs Lembergs? Ja tu, kurā vietā viņš atrodas? Ja tu kaut ko nesaproti, tad mācies, mīļais. Ko tu te mācīties? Kā apiet likums? Es ko? Jūs varbūt varat iemācīt? Jā, protams. Kur atrodas priekšsēdētājs Lembergs? Kāpēc viņš nav domēķi? Viņš ir dzīves, sveiks un vesels. Nu, kur viņš ir? Jā. Kur viņš ir? Kāpēc viņš nevada sēdz? Jā. Jūs izstāstīsiet? Ko tu gribi zināt? Kāpēc jūs nevada sēdz? Kāpēc jūs domināt? Tagad tu izārstēsies. Kāpēc man ārstēties? Jūs izskaidrojat? Tu paskaties uz sevi. Tu slīps esi. Tev būs psihiatriski kaut vajag iet. Nu? Jā? Protams. Nu. Jā, nu, kad izārstēsies, es tev izskaidrošu visu. Jā? Kamēr slimiem es nav jēgas runāt. Lemberkungs, kādas pienākumas jūs šeit domē pildat? Jo viņš ir nu, apsūdzēts smagos noziegumos. Kā viņš var pildīt pēc tā pašvaldība 25. Panta? Tur viņš nevar, viņam ir 4 vietnieki. Nē, jo tieši tā likuma pantos, tas pats stāsts. Nu, tava lieta ir argumentēt savu stāstu un stāstīt savai auditorijai. Paga, nu? Bet uz citām vietām, vai ne? Viņš atnākt var. Kur tā protams. Izpēlē? Bet zini kā, Artus, ir viens tās liels likums. Jā. Es klausos tevi. Es izmanīgs. Jā. Nemoralizē un netaisnojies. Ja tu sāc, nu, ar to morāli jābūt ļoti uzmanīgi. Ļoti viegli ir pie mikrofona, nu, vai studijās, ir ļoti viegli aizrauties ar moralizēšanu. Jā. Neaizraujies ar moralizēšanu, drusku, bet ļoti ar mēru, un netaisnojies, ko tu tagad mēģini man izpildīt. Latvija. Mana valsts, mūsu valsts, bet šeit ir divas pasaules. Ir cīņa par brīvību, un tad tā beidzās, un Latvijā tas bija ļoti jūtami. Demokrātija mums ir dota kā iespēja, vai ne? Bet mēs to iespēju bieži vien neizmantojam. Tad, kad bija 36 vietas parlamentā, tad arī tā kā likās, ka uzdevums ir izpildīts, bet īstenībā tā ziepes tieši tad arī sākās. Nekā, dārgie puiši, par varu ir jācīnās. Varu nedrīkst tā atdot. Tur jau ir tā problēma, ka tie vadītāji, kas toreiz, viņi padevās. Padevās kārdinājumā. To jau nevar noliekt, ka tur bija tie personīgi arī interesēti. Kāds būs likums, ko te katrs dabūs no tā atpakaļ. Nevarēja to neredzēt, un ja viņi to nedarīja, tad var tikai domāt, vai viņi paši bija interesēti līdzdarboties, vai tikai piemiegt acis ar vēlāku kompensāciju nākotnē. Nu labi, lai viņi saka, ko viņi grib. Kas īsti te ir noticis brīvā Latvijā? Izrāde. To redzam, tajā piedalāmies.
bet mācības pārāk ātri aizmirstam. Paldies tev par šo, par šo filmu. Tiešām paldies. Paldies. Saki arī Bodnieku studijā Entro Cilinskajai. Saki, jā, okay. Saki, tu 20 gadus, tu tā kā esi tāda staigājoša enciklopēdija pa lielam. Vairāk, nu, jā. Vairāk. Es jums vēlreiz, ceru My Republic, Domburam reklāmu pa velti. Meklējot internetā, skatāties, jo es domāju, ka viņi skolā jārāda tagad jaunajai paaudzei, lai redz, kā tās lietas notiek. Tu esi vadījis, kas notiek Latvijā, tad tev ir tas Domburs šaus, tagad tu neko nevadi. Tad tu pats visu pateici priekšā šajā treilerī, kas notiek tajā, nu, tipa, ko mēs esam pazaudējuši. Kā tu to visu tagad redzi? Es tam neprasīšu, nu, kā tev iet, kā to parasti dar citos kanālos. Kā tad ar Jānu tev iet? Es ceru, ka tu arī paprasīsi pēc tam. Kā es redzu 25, 4 gadus, tu domā? Nē, kā tu redzi, ko tagad, kādā pakļā mēs esam? Varbūt mēs neesam. Man ļoti patika viena intervija nesen, kur viens cilvēks Elko grupas šefs pateica, ka Latvija ir kolosāla valsts, kam ir augsta meistarība iedzīt sev stūrī, un pēc tam tik no stūra ārā. Un tikko, kā viņi tiek ārā no stūra, tā pēc tam atslāpst un neko nedara. Mēs tieši tur esam. Mēs esam vienā stūrī bijuši, bišķi izlīduši ārā, un ļoti daudz negribu apzināties, ka mēs esam pakaļā. Pakaļās mēs esam dažādās. Jā, bet kas tad negrib apzināties? Jaunieši? Visi grupā. Visi. Latvieši? Visi. Iedzīvotāji? Visi. Arī izbraukušās, diasporas, kas tas ir? Jā, ļoti dažādos kontekstos. Tāpat tās kā filma. Filma jau ir par to, kā darbojās, nu, kā darbojās valsts dažādos aspektos. Kā viņi darbojās tiesiskā aspektā, kā viņi darbojās ekonomikas, kapitālismas aspektā. Jā, tas ir drausmīgi. Kā viņi darbojās pilsoņu aktivitātes vai neaktivitātes, jā. Kā viņi darbojās morāles līmenī. Ja? Tur jau nav viena dimensija. Bet ja to filmu noskatās, un tad tu pēc tam viņi ir, nu, tā, un pēc tam padomā, un tā viss ir taisnība. Bet tā jau arī ir taisnība, saprot? Un tas ir viss tas traģiskākais. Tas jau nav izdomāts. Tāds mans darbs, nu, ko es varu darīt. Bet tad kāpēc tas joprojām notiek? Tu parādi uz paplātes, re, kur ir? Re, kā tas viss notika? Kāpēc tas joprojām notiek? Tāpēc, ka cilvēks ir tik vājš radījums, cik viņš ir, un ir kaut kādas kritiskās masas, kas saliekās. Kam piederšies te? Nu, pasaki, kam? Kāpēc tu man prasi? Es tev jau, tu teici... Publiski visiem zināms, MTG. MTG, kur ir mans knopkas? Man nav knopku? MTG, par to filmu tevi atlaid no darba. Es to, tā domāju. To, paldies, ka tu tā domā. Nu, pierādīt to neviens nevar. Bet, nu, es tā domāju. Es domāju, ka tā par šīm visām atklātībām, kas ir bijis šajā te filmā, nevis treilerī un arī treilerī, tevi atlaid no darba. Un tu tagad ne viņam tiesājies? Nē, advokāts izpilda saraksti, nu, zin kā, divas puses pirmstiesa stadijā, nu, varbūt tā, mūsu pretenzijas tādas, mūsu izlīguma versija, ja gribat izlīgt tāds, nu, tur kaut kādā pēdējā fāzē tas ir, ja nē, tiesāšos. Cik tu grib naudu no viņiem? Nu, teiksim to tā, droši vien, ka es nezinu, vai es drīkst nosaukt precīzi ciparu, bet es gribu to summu, kas pēc kontrakta pienācās, ja viņi tiesiski laukstu līgumu, tad kompensācijas summu kā minimums, nu, un tad ir jautājums par to, nu, teiksim, kas ir viņu tas, nu, nodarītais, nu, par līguma pārkāpumu kaut kādu papildu. Nu, teiksim, runa par dažiem desmitiem tūkstošu. Kas notiek Latvijā? Tev beidzās jo? Kas notiek Latvijā beidzās 11. Gadā, tāpēc, ka vienkārši beidzās tas līgums, kas bija līdz 11. Gadam, jo tā prāva, ko es tagad vinnēju nesen saistībā ar Latvijas televīziju, tas nav 3 gadi. Tas nav tieši par kas notiek Latvijā. Tas ir līgums par Latvijas televīziju vispār, kas bija plašāk. Re, kur ir, jā? Jā. Un cik tu vinnēji tagad naudu no viņiem? Nu, naudas izteiksmē 25, es varu kļūdīties. 25 kāpēkā, eiro tūkstoši, jā? Kas dod naudu Latvijas televīzijai? Tu. Es, tu, mēs un tu, un tu, un tu, un tu. Tons garamā, kāpēc mans vārdies būtu vajadzīgs? Cik ir, mums iet mājās, mums piedāvē deputāti, mums iet mājās. Mēs labprāt, nu, es atskaršēju, ka nav saruna vispār. Man ir vēl, ko naudu šķierdēt Latvijas televīzijā, un tur ir daudz vēl palicis līdz gada beigām. Nu, kā 2 miljoni. Jūs atbildiet, kūlis jautājums. Jūs no rakstīt, es jums atbildēšu. Es šādā veidā jums netaisos sarunāties. Es neesmu suņu pulkā. Kas dod naudu Latvijas televīzijai? Tu, es, mēs tu, visi. Un tu. Bet, tā, ne, bet nodokļu ja maksātāji? Integrēt, nē. Inkriminēt, nē, es nē, nodokļu paga, maksātājus. Paga. Pā. Tu, tāpēc es pavirpināšu uz priekšu. Jo, nu, pieliekam pie sajā. Mana tiesāšanās, šito ļoti svarīgi pateikt. Jā, mana tiesāšanās bija par to,
ka 2008. Gada beigās, 9. gada sākumā, Edgars Kotu, kas pārstāvēja šos nodokļu maksātājus. Kas bija tas direktors? Tas bija ģenerāldirektors. Tagad ir Belte. Kas ir jā, un jā. Edgars Kots ir dienas akcijas sabiedrības direktors, ģenerāldirektors, prezidents, kā nu viņš saucās. Mēs noslēdzām līgumu, kā civil likumā teikts, bez maldības vilces un spaidiem par to, kādi man pienākās potenciālie varianti, nu, startēt citos projektos. Džeks no LTV bosa tagad ir dienā. Jā, jā. Un ļauj man to izstāstīt, tāpēc, ka ir svarīgi, lai cilvēki zinātu un saprastu. Okay. Tas bija kontrakts, kur parakstīja divas puses, un es esmu uzvarējis tiesu, kur ir atzinusi, ka otra puse ir pārkāpusi kontraktu, ko okay. viņi man ir apsolījusi. Okay. Okay. Un es netiesājos... Nu, tikai tiesāšanās pēc. Sautīgi iemesli pēc? Nē, nu, arī tas tev ir atņemts biznesis, ja tā mēs skatāmies. Jā. Bet es tiesājos arī tāpēc, ka es gribu ielikt kaut kādus akmentiņus, ka prasti runājot, tevi nevar čakarēt. Tev nevar uzmest, ja ar tevi noslēdz kontraktu. Okay. Tā nedara. Un tagad skaties. Es tev paspiedīšu roku otro reizi. Malacis. Malacis. Es tev te nelien d***ā tagad. Es vienkārši saku, ka viņus vajag d***st. Viņus vajag d***st. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Paldies, bet suņa būdas slavas es neilgojos. Suņa būda. Vau. Klausies, kam pieder šī avīze? Arī tu to zini. Nu saki! Rīgas tirdzniecības osta. Kam pieder Rīgas tirdzniecības osta? To mēs varbūt ka līdz galam nezinām. Tur mēs jau pārējiem pieņēmumu. Nu, papapā, man taču bijuši te rādījumi. Te bija Šlesers, teica, ka viņam pieder tā osta. Viņš saimā strādādams. Es iemācījies jēdzienu patiesā labuma guvējs. Patiesā labuma guvējs? Jā. Ok, jā, no. Protams, jā. Nu tātad, kam patiesā, pieder un nu, kas ir nu, jā, patiesā jā, labuma jā, guvējs, tur ir siela, tas nav viens tādā. Un tas pats. Nu labi, bet tad patiesībā tad tur ir Aivars Čēle un kā viņam? Un Šlesers. Ainās. Es nezinu, bet nevar izslēgt. Labi. Man vienkārši interesē, tad kam pieder Latvijas televīzija? Tev? Nē. Man? Nē. Un visiem? Tās ziņas nav objektīvas. Pa. Tu man prasīji, kam pieder, es tev formālu nu, labi, kas ir patiesais labuma guvējs? Šis jautājums jā. Jau ir labāks. Kas ir patiesais Latvijas labuma guvējs no Latvijas televīzijas raidījumiem? Es ietu šai vārdu spēlē vēl tālāk. Jā. Jautājums, vai tas ir patiesas labums, ko uzdod par patiesu labumu? Tad kas tas ir, tāpēc mēs šeit esam? Tas, kas ir, vai tas, kas ir patiesais labums? Tas, kas ir, tas, kas ir ēterā? Jā, kas tas ir? Īsi ir grūti atbildēt, bet es domāju, ka tur ir tā dzīve, zinām, vienmēr ir grūti aprunāt, nu, cilvēks, kas ir, nu, no tās pašas cunftis, jā. Bet tajā pašā Viņi laikā. Viņi tāpat visu TV3 tagad strādā. Nedaļa. Nu, jā, bet jā. Tur ir, protams, jautājums, piemēram, nu, ko dara un ko grib vadība, ko grib nominālie akcionāri, kas ir Nepils, kas ir Radiotelevīzijas padome, ko grib redaktori, ko grib žurnālisti. Nu, tās ir tie, tur ir dažādas gribēšanas. Bet tur pa vidu ir 12 sējas. Stāvi. Jā, jā. Nu, ir vēl starp līmeņi, ko es nosaucu. Jā. Jā? Stāvi vairāk. Bet es domāju, ka tur dažiem gribās pašapliecināties, dažiem gribās... Bet kāpēc tad mums to visu skatīties? Kā daži grib pašapliecināties? Kāpēc kaimiņu grib, skatīties? Bet es kādam prasu naudu? Es kādam nodokļu maksātājiem prasu naudu? Labi, tā ir atšķirība, piekrītu. Droši vien, ka dažas lietas nekādi nevar inkriminēt, ka viņas ir sliktas izdarītas par nodokļu maksātāju naudu. Virkne lieta tur ir jautājums, nu, value for money, nu, klasiskais teiciens, ko īstenībā vērtē, naudu, ko vērtē BBC. Jā. BBC ir faktiski vislabākais atskaits punkts, kā viņi tie trastīs visu vērtē, teiksim, to atdevis. Es palasīju tās, nu, tos dokumentus un savulaik centies ieteikt gan Zaķisels mājā, gan Domlaukumā padomē, mēģinājis ieteikt, kā to sabiedrisko labumu vērtēt pa jaunam. Un mana dziļa pārliecība ir, ka mēs vēlēs vienu sabiedrisko labumu, mēs mānam paši sevi, ka mēs jā, viņu nopietni nevērtējam. Tāpēc arī kaimiņi ievēlē saimā, jo mēs sākam runāt. Tad kāpēc man ievēlē? Tāpēc, ka tāds atraktīvs čalis. A, vienkārši tev ievēlēs, un pastīsimies. Jā, vienkārši vajadzēja kaut kādu hohmu, jā. A, hohmu? Jā, es esmu hohma. Jā, tu esi hohma, jā. Ok, tad tāds jā, arī paliek. Nē, jautājums, vai tu izaugsi. Paga, ko tu esi izdarījis Latvijas valsts un tautas labā? Nostieties filmu. Es attaisīšu drīz mājaslabu Dambursu LV, tie, kas ir jaunāki vēl pa tevi, nu tie varēs apmēram izlasīt, ko es esmu izdarījis. Nu, bet tagad tu varētu pateikt. Ko es esmu vispār izdarījis? Jā, nu ko tu esi izdarījis? Latvijas valsts un tautas labā. Es skanēju patētiski. Es esmu atdevis gandrīz gadsimta ceturksni no savā laika un dzīves, lai censtos veicināt atklātību, taisnīgumu,
tiesiskumu un tam līdzīgas lietas. Ja es nebūtu, skan patētiski, jā. Jā, bet ja es nebūtu, tu esi daudz kur teicis, ja es nebūtu 90. Gada vasarā, jā, nu pēc 4. Maija, 2 mēneši, 18 gadīgs nonācis laimīgā nejaušība Atmodas redakcijā, kur es vienkārši inficējos ar to, nu, kas ir valsts jā. Un pa ko mēs cīnāmies. Jā. Iespējams, ka es būtu jau sen nu, kaut kur citur un darīt citas lietas. Nebūtu jā. Tevis. Nu, būtu, nebūtu, ne, paklausies, nebūtu tevis. Mēs nebūtu tagad ekrānā. Tāpēc, ka es tev nopēc saku. Es skatījos, nu, tu mani ievedīji caur, kas notiek Latvijā, kas notiek te Latvijā. Nu, tā kā. Mm-hmm. Un, es, un tad tu aizslēdzi ciet. Tas ir forši. Tu to aizslēdzi ciet. Nē, es desmit gadu pagāju, nu, vienkārši tur nebija šanti, tu nevarēji īsti vairs tālpot. Paklausies tā doma. Labi. Un tā tie tirliņi turpina tur tirlināties. Un tad es šautu šuņbūdu gaisā, vai ne? Nu, tad bija parādnieks, ka bija zaudējusies vēlēšanās Nilam. Un tā aizgaidā politiskā tā karnīze nebija jau domāts tādā, bet tas nebija tā domāts. Un tad pavilkās tie jaunieši līdzi. Un tas, ko es varētu teikt, ka tas ir ļoti kruta, ka tie jaunieši beidzot interesēs par politiku. Jā. Kaut vai tu man tagad sauc par hohmu. Lai! Nē. Lai! Hohma ir, kā jebkādā mediju vai jebkuras mākslas vai nemākslas jomā, nu, ir jābūt intrigai, ir jābūt piesaistē, lai tu, nu, visu laiku forma un saturs. Es jau arī, kas notiek Latvijā, zin, kas es esmu. Mēģināju tu forma zin, un saturs kombinēt. Tu sanāc, tu esi, tu biji, nu tu biji, jā, tu biji. Jā. Tu biji pārmaiņu aģents. Es biju faktiski dažos jautājumos arī pamatlicējis. Pārmaiņu domāju, aģents. Varbūt. Es šobrīd tagad izpildu šo funkciju kā pārmaiņu aģents. Es mēģinu iekustināt, kustās. Pasak lūdzu, ja man ir 34 gadi un es te to redzim divus gadus mauc, un es esmu iegājis politikā, kāpēc tu neizgājis politikā? Pirmkārt, divi gadi ir ļoti niecīgs. Par to jau ir runa. Es tik nu tā bam, jo es nu tā nevaru izturēt šodien negodīgi un davai mauc. Es atbildu. Es ar tos biju politikā un nu, daļēji vēl aizvien esmu 25. Gadu. Tu sēdi no malas un gudri visu savu... Nē, tu saprati, tas, tu kā mēs eksperts. Uzvaram, šitais ir baigi svarīgi. No. Un tas ir, to es mēģinu, nu, lai saprastu, ka mēs runājam uz kaut kādiem abstraktiem jauniešiem. Es, piemēram, tos jauniešus arī tavā kontekstā, es viņus ieraugu tos, kas pienāk man klāt trijos naktī vacerīgas. Un saka, nē, tā esam selfie! No kura mani neaizveda. Nu, tāpēc, ka, nu, jā. Viens viņš saka, uztaisam selfiju, bet jā. Otrs, ka mēs sākam trīt, un es saprotu, ka viņi skatās, gan tevi, gan skatījās mani, jā. Un tur ir ļoti daudzos gadījumos, par ko parunāt. Nu jā. Kamēr šmīga nav pārmērīga, bet tur nu, var noķert to brīdi. Un līdz ar to... Vai noķeram to brīdi? Te ir ar kafiju noķeram šitais, to nav dzēriens, tev nav dzēriena, ko dzert ar kafijas arī. Normāls konjaks tev nav. Paga, kas tev te ir? Tas tev no spirits un vaina ir īpaši žāvētām vīnogām, īpaši vīns tev. Pasenāto, jā, Ņem, tas ir labs vīns, paldies. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Paldies, bet suņa būdas slavas es neilgojos. Reizi nedēļā. Suņa būda. Vau. Tas ir tev. Tas ir tev, paldies. Kamēr nu, tu tikko teici par tiem jauniešiem un par vispārējo. Jā. Bet pabeidzot, politiku, man liekas, un tas jāstāsta tiem jauniešiem. Nu stāsti. Mēs uztveram politiku ne tikai kā lamu vārdu, vienkārši kā lamu vārdu, bet mēs uztveram viņu sašaurināt. To es esmu politika, jā. Politika nav tie onkuļi un tantes. Gan klausās, šito mēs izmējam kafēnīcā. Jā, politika nav onkuļi un tantes, kas sēž saimā vai pašvaldībā vai kaut kādā ārprātā. Un kur ir kaut kur tālu un ārprātīgi garlaicīgi runā normatīvā valodā un boring. Jā. Politika ir tas, ka vot, ja mēs ejam pa ielu, mums ir tādi un tādi noteikumi, tad tos, kāds ir pieņēmis, mums ir uztaisījis iešanas ka politika. Mums ir jāiet un jāiet. Ja mēs skolā vai augstskolā mācamies tā un ne citādāk, tad tā ir politika, kur ar mums nodarbojās. Un vecāk lasīk, ja tu nenodarbosies ar politiku, politika nodarbosies ar tevi. Viņa nodarbojās jaunieši ar jums visiem, jums, visiem nodarbojās. Un tas, es, ko vienmēr es teicu, ka Latvijā man ir skumjas, ka studentu organizācijas ir tik pasīvas, ja? Kas ir īstais vecums, kas ir īstais tusiņš, jau brīvi cilvēki, jau pieauguši cilvēki, kas varētu plosīties, ņemties, provocēt un taisīt tādus gājus. Viņiem hokejs interesē. Tad viens otru neizslēdz. Nu jā. Viens otru neizslēdz. Bet nu pagaidām ne. Bet tam, ja te viens ir hokejs, un tu aizvien ir Solvi Tāboltiņu, un tu pie vienu uztais politiku, pie vienu skaties hokejs. Labvēlīgā vidē, protams, tas ir tas, kā gribētos kā būt, bet patiesība ir tāda, ka tas hokejs interesē. Un tā politika ir gan jau tur. Jo politika, kā tu pats tikko nosauci, nē, protams, ir, nevar teikt, ka vispār. Akal, saprot, ja tie trijos naktī tie cilvēki nāk klāt, vai divos vai četros, jā. Un saka, Janka, parunāsim. Davai. Un viņiem ir 20 daži gadi, viņi daļi ir izstudējuši tikko.
Viņi grib parunāt par nopietnām lietām, tu saproti, viņi raustās tai publiskā telpā, ja turities ūdi, viņiem interesē ļoti daudzas lietas, bet publiskā telpā viņiem neizdodas ielikt. Mēdiju atbildība. Līdzatbildība, jā. Kāda ir mēdiju atbildība Latvijā? Daudzas, mēdiju atbildības ir ļoti daudzas, tai skaitā nedeģenerēt tautu vai nedebilizēt tautu. Bet kāpēc tas notiek? Es esmu skatījis, es esmu paņēmis līdzi žurnālu, kas nedebilizē tautu. Tu esi redzējis filmu Vīri melnā. Men in Black 1, Men in Black 2, Men in Black 3. Tur vienmēr bija taisnība, jā. Tur ir rakstīt taisnība. Viņi meklēja, kur ir šie cilvēki. NLO, Džeks, viņi meklēja tajā dzeltenajā presē. Tur var meklēt NLO. Nevajag, jā. Labi, okay. Katram ir savu funkciju. Tu tagad mēģināji izlavierēt, bet tu domu saprati. Tā doma ir. Daudz debilizācija notiekās viss caurš. Nē. Kāda mēdī atbildība? Tā ir izklaidēšanās. Labi. Tā ir izklaidēšanās. Labi. Vienlaicīgi, tur var būt kaut kas arī cits. Tālāk, mēdija atbildība. Parunājam par mēdija atbildību. Super, runājam. Davai aiziet, mēdija atbildība. Džeks Alkāns nozog suni, it kā izdrāž viņu, tad viņu noliņšo un viņš atraudzās pēc divām nedēļām miris. Jā, bija tāds stāsts. Un šeit ir ļoti svarīgi tā piramīda, ko es stāstīju. Un patiesībā viņš neizdrāz to suni. Artus, man par suņiem nerunājam, par suņu drāšanu nerunājam, tāpēc, ka tie nieki. Tie ir nieki, ja bet es to vienkārši kā operatīvu piemēru, jo visi to lasīšu šo ziņu. Atrod kaut kādu labāku piemēru. Jo, nu, tad mēs runāsim pa kaša ar apakšbiksēm, un būs pavisam garlaicīgi. Jā. Jebkur pasaulē, un es domāju, ka arī viduslaikos, vienmēr dzeltenais, vienmēr interesējās galmi intrigas, vienmēr interesējās, kurš ar ko guļ, tam līdzīgi. Tas ir okay, ja? Kad ir tā daļa, interesējās par sportu, par zirgu izjādēm, par jebko. Interesējās par galmu, intrigu līmenī un interesējās skaidrs, par politiku, jā, bet, vai par ekonomiku. Bet Latvijā, tas, ko es gribu tev pateikt par to mēdiju atbildību, ir tā pati piramīda. Mēdiju atbildība nav kaut kāda universāla kopēja. Ir īpašnieka atbildība, ir redaktora atbildība, jā. Vai management līmenī, redaktora apakšējā, un tad tikai žurnālisti. Tas par suni, tā točina ir žurnālista atbildība. Davai, sāksim ar augšu. Žurnālista atbildība. Sāksim ar to, ka jā. Pirmie atbildīgi ir tie, kam pieder. Bet tāpēc un es tas, no ko sākuma arī jautāju, tā ir atbildība. Kam pieder? Nu, mēs taču visu noskaidrojām. Tad kam pieder tā šī, ir kam pieder šī avīze? Nu, tu taču zini, ka nomināli viņi pieder atsevišķi, bet Lursoftā neesi izpētījis. Es gribu, lai no tavas mūtes tas skan savādāk. Atsevišķām privāt personām, kuras tur strādā vai strādāja, jā. Un mēs, līdzīgi kā par otru avīzi, nevaram izslēgt, ka patiesies labuma guvējs ir kā cits. Ir tīpaši gadījumos, ka ar bijušā preses nama vai ar viņu saistītas jomas izdevumiem. Tas ir Lambergs, nu. Mēs nevaram izslēgt. Bet es tev neprasīju, neteicu, bet ka tas ir Marex. Bet es tev teicu, ka tu man nepajautāji, vai mēs varam izslēgt, ka Domburam pieder. Jā, es varu izslēgt. Vai es varu izslēgt, šitā ka viņš pieder jārunā. Kaut kam citam? Šitā ir jārunā. Bet tu neizdomājies iet iekšā? Iekšā kur? Nu, tā kā tajās, tu tikt saimā un tu varētu tā kā palikt tev visu tos tirlīs. Jā, tajā ellē. Jā, precīzi. Man, nē. Nē. Varbūt pirms, ja mēs ar kaut kādiem čaļiem un meitenēm savāksim tādu, vēl pēc kaut kādiem gadiem kaut kāda laba kompānija var būt. Tur jābūt ir kompānijai. Tev arī trūkst tās kompānijas. Tātad vēlreiz pārbūšu pa politiku. Jā. Man liekas, ka ļoti svarīgi ir, ko es, piemēram, salīdzinu. Nu, ja es eju mēdījos, tad es eju uz kaut kādu augstāko līgu, cīnos pa pirmajām vietām, ne tikai vietām skaitliski, bet tādā arī līderības izpratnē. Ja tu man saki, spēlē, teiksim, citā statusā, piemēram, partejiskā statusā, tad es zinu, ka, ja es iešu uz tā laukumu, tad tur jāsaliekās ar ļoti daudziem apstākļiem, lai spēlētu tai līgā, cīnoties uz play-offiem. Bet kādā savādāk var to lietu mānīt, ja ne no malas, ja tu tad pašam ir sāc pats ar sevi, valds esi tu pats. No visām malām. Tad, kad tu iznāc ārā no saimas mājas, to lietu var mainīt. Ja naudu pelnīt, tad tas faktiski, nācīs, tas ir tāds, Viņš pa klusu aizbrauc uz to televīziju? Jā, tas ir tāds azarts, kad... A, tas ir Aivars Lendus. Es redzu, ir titrs, jā. Tā kā tu kaut ko spēlē un tu vinnē to. Tā kā vakar basketbola klubs Ventspils vinnēja Igauņus, jā. Tu vinnēja, jā. Protams, vinnēja komandu un trenera vadībā, Štelmacher kunga vadībā. Tas ir apmēram tas pats, jā, jo tie cipari, jūs minējat, 200 miljoni, tie jau nav, tie jau ir kaut... vai viņi vispār ir tas vēl tāds liels jautājums, jā. Bet viņi jau ir kaut kādos citos aktīvos, jā. Viņi jau nav pieejami, taustāmi pieejami. Tas jau
Miljons tikai tad miljons pēc būtības, kad viņš tev stāv personīgajā kontā un viņš ir paredzēts patēriņam. Ja? Un es vispār uzskatu, miljonārs ir tas, kas var brīvi atļauties gadā iztērēt miljonu personīgām kaut kādām vajadzībām. Saprāt, jā. Ir jāpa, es domāju, ka, ja jau tu palaid, es domāju, ka ir svarīgi parunāt par Aivaru Lembergu. Viņš ir pelnījis, lai par viņu parunātu. Davai. Viņš ir būtiska figūra, paizdītos 25 gados. Jā. Diemžēl viņš nepiekrīt un nepieņēma uzaicinājumu ilglaicīgi aicināts uz filmu, jā, nu interviju, piedāvājumu intervēties, jā, tā arī. Uz to Certamā Republika, Certamā Republika, viņi tika rakstveidā jā. Un visos veidos viņiem viņi tika aicināts. Tāpat kā uz Suņbūti. Jā, jā, absolūti. Aivars labo tevi ir vienkārši. Un, bet nav runa par to, un diemžēl, nu, intervija, kas būtu varējusi notikt Dombura studijā LNT, nenotika, tāpēc, ka redzījumi izslēdz. Bet, nu, vai tas bija divas lietas saistīts vai nesaistīts. Bet viņš var tikai pie Kiviča aiziet. Tur viņam līdz tik stiprs. Viņš var aiziet visur. Nē, viņš arī pie manis bijis un premjera diskusijās. Nē, viņš ir stiprs. Viņš ir stiprs. Un es absolūti to respektēju. Bet es domāju, ka tas, kas ir jāsaprot, es skatījos un atcerējos, es pa viņu rakstīju. Nu, kā biroja žurnālists 97. Tas gads varēja būt. Es pa viņu rakstīju portretu, sestdienās tajā laikā bija dienai portreti, un es atceros, ka es viņam arī uzdevu jautājumu, vai tas patiesībā no tās sarunas es izrietēju, nu, kad no serijas, cik man naudas vajag. Jā. Un nu, tur bija kaut kāda tāda pasāža, bet katrā ziņā tā pasāža bija tāda, kas liecināja, nu, ka daudzas atbildes, nu, tas cilvēks, nu, tajā mirklī meklēja, un tagad man liekas, ka tas interesantums ir. Ka viņš ir atradis atbildes, ar kurām iespējams viņš apmāna sevi, un viņš ļoti veiksmīgi māna ļoti lielu Latvijas sabiedrības daļu. Bet kādā tas sanāk? No kā? No gudrām grāmatām salasījies? No, kā viņš tā manipulē? Ar piķi viņš filmā, man? Kā viņš tā dara? Nē, nu, tikai filmā, nesaka manim filmā es mēģināju, nē, šoreiz runāju par savu filmu, par 4. Maija Republiku. Jā. Tur ir komplekss starp... nomenklatūru, kas nāca vēl no padomju laika. Tur ir komplekss starp to, kā tu trāpi uz pirmajām vislielākajām naudas plūsmām. Vienkārši tu tur esi. Jā. Tur ir komplekss starp... nu, jā, bet jā. Šāds ir veiksmis ir likumsakarīgs. Ir kaut kāda cilvēka apkārt, nekad Ventspils, jo filmā ir runa par Ventspils grupējumu tapšanu, kā tas notika. Jo es ar personiski, man liekas, ka mēs ar Lembergu iepazināmies 94. Gadā apmēram, kad viņš nebija. Nu, varbūt viņš bija kaut kādas pirmās naudiņas nopelnītas lielākas, bet pa lielam te vēl nebija tas stāsts. Un es atceros visu to stāstu. Un patiesībā tur bija ļoti daudz, un to es vienmēr esmu mēģinājis teikt dažādās auditorijās. Ja Aivars Lembergs un Ventspils grupa būtu nevis pēc tam viens otram pārkoduši rīkli, bet būtu kļuvuši par spēcīgāko, točina spēcīgāko ostu un ar ostu saistīto uzņēmumu grupu Baltijas reģionā, cepur nost. Mēs dzīvot pirmkārt citā valstī, sociāli ekonomiski. Viņi jau dzīvo citā valstī, Ventspilī. Es teicu, mēs dzīvot. Restīvi, būtu cepurnost. Ja Andris Šķēli būtu izpildījis kaut divas trešdaļas no tā, ko viņš solīja, kas būs ar Avelatu, tad varbūt vēl šī privatizācija, kas ir notikusi vienā vai otrā gadījumā, būtu lielā mērā attaisnojama. Tāpēc, ka privatizācijas visur tā vai citādāk notiek. Bet šeit tik ielaisti, diemžēl, nu, tādi tarakāni, kas nu, sārdīja šīs lietas, un tā slimība, mēs turpinām visi grupā ar viņiem agonēt. Priekšgalā. Slimībā. Vai priekšgalā, vai pakaļgalā, kā no kuras paskatās. Tu pats rekoresi. Vai tā nav jūs lielākā kļūda, ka jūs jau nākat par vēlu? Es pieņemu šo pārmetumu. Un jūs jau esat atnācis par vēlu? Es nedomāju, ka es esmu atnācis par vēlu, tādēļ, ka Latvijas dzīve nebeidzās ne šogad, ne nākošu gadu. Es esmu atnācis, lai Latvijas valsts kļūt atkal par vienu no izcilākajām mazajām ekonomikām. Kāda viņa bija Andris Šķēlis premjerēšanas laikos? Jā, tāda, kāda viņa manos premjerēšanas laikos bija. Ko var melot? Nu, nu ko var melot? Nu, kas tas? Un kad to es parādīju, te pa to visi runā. Re, visur runā. Kāpēc jā. Tā notiek? Redzi, kāpēc tā notiek, es nezinu, bet arī šitā intervija, nu, viņa bija caur aknām. Nu, kas man ir svarīgi, man liekas, ka es sen pārslimojis to, kas tev vēl patīk. Nu, spārdīt cilvēks. Spārdīt, cūka, duraks, voks, miljonārs, zaglis, viss pārējais. Man interesē saprast, kas ar viņiem notika. Ja? Nu, arī ar šo kā, kas notika? Viņam ir vajadzīgs, tāpēc, Džekam bija vajadzīgs, pirmajam ir vajadzīgs piķis, lai būtu var, otram vajadzīgs var, lai būtu piķis. Tev draudēts ir? Jā, ir.
Ir draudēts? Ir arī izpildīti draudi bez draudēšanas vai izpildīti nu, ietekmēšanas līdzekļi bez draudēšanas. Tam nav nozīmes. Man ir svarīgi saprast, un man liekas, tas āķis ir, teiksim, Krievijā es lasīju pēc Ņemcovas labkavības, kā viņi analizē procesus, kas no kā rodās. Pirms vēl aizgāja FSB un Čečenu attiecība, tā versija. Un tur runa par elitēm, ko es mēģinu filmā pateikt, runa par elišu attiecībām. Latvijā tā nopietni nekad nav apskatīta. Kā vispār izveidojās elites? Kā izveidojās, nu, no grupām izveidojās elites? Un kas ir viņu vērtību skalas? Kas ir viņu principi? Jo kā es daudz strādājis 90. Gados par kriminālo pasauli, ja? gan par vietējiem, gan par iebraucējiem, un es esmu daudz domājis... Nu, par to, kas ir, nu, pa paņaķiem latviski runājot, no. Ja? Kas ir katram tās kategorijas, un es domāju, ka es nu, vismaz kaut drusku iebraucis, un līdzīgi ir šeit, ir jādomā, kas ir tās kategorijas, tur nav melnbalta bilde, tur nav labais sliktais, ja? Tā, vispār tā neeksistē, bet jautājums ir, kurā mirklī katrs ieiet paralēlā realitātē, nenāk ārā, un tad viņš pārējos vēl paralēlā realitātē, un latviešu, diemžēl, tu zini, kāds bija moto filmai, Uldi Ģermeņa citāts, latvieši ir naivi, un tā ir tā problēma. Bet tu visiem esi draugs. Es? Jā. Kādiem visiem? Tu visiem esi draugs. Kuriem visiem draugs? Es domāju, ka nu, tas ir politikā. Tu taču esi visiem draugs. Draugs? Nu tāds nosauc čoms. Vienu, kam nu. Es esi draugs? Nu labi, čoms. Draugs varbūt, nu čoms. Tu neesi čoms visiem. Kam? Taču par gadiem tevi sakrāju, tevi visi telefonu numuri, ko aicināt, pieņemsim tur tā tālāk. Tev tie cilvēki telefonu numurs? Nu tev, nē, nu labi, nē, par numuriem ir runa. Viņš nav čoms. Bet viņi tevi čomi, nu. Šleser, tu ēd pusdienas tur vai ne tur. Darba objekti. Nē, atvaino. Bandīt aiziet uz strelku. Jā. Un pēc tam iedzer šnabi. Jā. Bet tas nenozīmē, ka viņi nav bandīti ar operiem, mentiem. Jā. Dzer, arī iedzer šnabi. Un pēc tam jūs ķerat, mēs bēgam. Muļķības. Bet pagad. Tu to filmu... Spēles, tie ir spēles noteikti. Jā, pagad. Tagad tev saku, pagad. Tu vadi raidījumu tur entos gadus, tad entos jā. Gadus, tad tālāk. Paralēli tu vāc informāciju. Tad tu sēdi tiem cilvēkiem patīkam dzer kafiju un čato. Un tāpēc es arī dabūnu informāciju. Un tu tad, bet tu saproti, ka tāpēc arī tu esi izmests ārā no tā savu domburu šovu šobrīd. To es, diemžēl, nu, nevar tevi izmest no domburu šovu, tas ir domburu šovs. Bet nu no tā MTG. Dēļ tā tas ir. Kāpēc varbūt... tev atlaid no LTV? Man neatlaid, man beidzās ar LTV kontraktu. Man nekur neatlaid. Tev neatlaid, bet no MTG tev atlaid. Man lauza kontraktu ar manu siju. Jā. Manu uzņēmumu un nu, tu, es tev izstāstīju. Tev parādi jā. Tagad ir? Privāti? Nu jā, privāti, jā. Jā, par māju hipotēku, jā. Ir par māju hipotēku, ok. Tad runājot par to, kā tev iet, tad tev iet labi šobrīd. Nu, tev... Vispārīgās līnijās es būtu grēks sūdzēties pret to, kā iet Latvijā cilvēkiem vai pasaulē. Labi, neizbrauc auzājas, kad tu iet atpakaļ uz to televīziju kaut kādu, kur tu teici, ka tu gribi būt pirmajā bataljonā? Lai tu ietu kaut kur, ir kādam jābūt, lai viņš pie tevs nāktu, man nu. Jau nav neviena, kur tad es iešu. Bet kurās tu... durvīs tad man aicina? Bet kur tad mums tev var aiziet? Mums ir LTV nu, un MTG. Nu jā, ko tad tu man prasi, kur es iešu, kur tad man iet? Tev jau nav kur iet? Nu jā. Tad kur tad tu ies? Nezinu. Nu, bet nu, tad tu mierā nesaries, vai tu sēries un kulu kasīs spēlēs tenis? Nu, ko tu tā, kā tu tagad nodarbojies? Nu, šobrīd es tērēju laiku ar tevi. Vai, tu tērēji laiku? Nē, tu netērēji laiku. Vadu laiku ar tevi. Ok, bet? Es jau tev teicu, es piemēram, teiksim, klusu mierīgi... mēģināšu uztaisīt, pabeigt taisīt mājaslapu Domburs.lv. Tu negribi labāk apprecēties, pieņemsim. Nu. Varētu arī to darīt. Cik tev gadu tagad ir? Cik tev gadu tagad ir? Vēl pagaidām 42, 42 gadu. Tev, tu nekad neesi precējies? Nē. At tev seks ir bijis? Jā. Jē! Visu maz kaut kā. Varbūt pat vairāk ar tev. Nebūt vairāk gadus. Ok, tad ar to tev viss ir kārtībā, jo tad sanāk no loģikas viedokļa, ka nu, tad tu neesi gejs. Diemžēl nē. Jo mums jāpajautā šīs jautājums. Diemžēl nē. Kādu naudu tu pieņem? Es neesmu tik moderns. Kādu naudu tu pieņem? Kā tas ir pieņem? Nu, taču tagad, nu, tu pieņem naudu. Kā tas ir pieņem naudu? Nu tā, nu, tipa, nu, par informācijas tādu kaut kādu sniegšanu. Taču nē. Dod, nu, ja tev nē. Dod naudu, tu ņem. Nē, a, kukuļs, nedod, kukuļs tev, nu, tu dod, nedod pats? Nē, nedod, nē. Nedod. Nē, man arī nevajag, tāpēc, ka es esmu pieturējies pie principu uzstādu augstu cenu. Legālā darījumā par savu darbu, viss. Ā, es vēlreiz saku, skaties kā, palikās. Trešo reizi. Laik zināt savu vērtību. Taisnība! Tā ir tiešām taisnība! To tāpēc nepārdodieties pa santīmiem vai pa centiem. Un ja tu gribi jautājumu par to, ko es daru, nu man ir jau kopš gadiem tā iepriekšējā posma, ka es nebiju televīzijās, man ir nu, šādas tādas arī ieguldījuma lietas, nu, lai es būtu materiāli vēl neatkarīgāks.
nu, kuras es mierīgi tagad piekārtoju un dzīvoju mierīgi dzīvi. Tev tagad idraudzēni? Pa privātām tēmām, pat ar tevi. Ah. Nu, beidz. Nu, cilvēki, tas ir zem, viņam viņš ir domburs, tad domburs. Skaidrs, ka viņam inserē, ko tu redzēji to žurnāls. Jā, jā, jā. Skaidrs, ka interesanti. Man vienkārši, nu, man vajag pakacināt tev, jo ja patiesībā, nu, ne, man tiešām interesē, vai tev ir bijis seks, vai tu esi gejs, vai cik tu pelni. Nu, man tiešām tas neinteresē. Es vienkārši pajautāju to tāpēc, lai skatlogā, ak, Dievs, ko viņš dara, ak, Dievs, ko viņš dara. Kā tu teici, hohma, vai ne? Kā tas, nu, davai, padomā, reku tevi domburs, reku domburs, es ar to māju republiku. Ej, kačā skaties pēc, ņemies domā līdzi. Spirits and Wine. Pārsteidzoša iepirkšanās. Paldies, bet suņa būdas slavas es neilgojos. Reizi nedēļā. Suņa būda. Vau. Wow. Tu, ko tu saki vispār par to variantu, kad iet un filmē tos tās sēdes, kad jābūt ir pašvaldības sēdēm, jābūt atklātām, lai viņas filmē un nevis, nu, tu filmē rokas kameru, bet ka katrā pašvaldībā vajadzētu būt tai video translācijai nodrošinātē. Ko tu saki par jā, tā? Ja tā ir atklāta sēde, protams. No jā? Es par to ministru kabinetu sēdēm, tur var strīdēties, vai nevajadzētu slēgt to daļu, lai netaisītu šovu. Jā. Varbūt arī pašvaldībā ir kaut kādi, nu, it īpaši, ja tu lemi par kaut kādiem komerci jautājumiem, tas skaidrs, ka tur ir, nu, jābūt arī slēgtajām daļām. Ja ir, nu, schēma, kāpēc tam ir atbildība par to lēmumu. Bet jā. Mums ir brīva mēdī. Nu, mums ir objektīva mēdī. Es nezinu, vai tu to dari mērtiecīgi, tā lēkāšana starp tām tēmām. Jo es izskriešu līdz. Jā. Vai auditorija izskries, ir biegli. Izskries. Nu, tas ir grūts. Tas neko darīt. Bet cīt man nav, nu, kāpēc es lēkājam. Šis jautājums ir akal fundamentāli pareizs. Manuprāt, pat visos reitingos, kur mēs skaitamies ļoti augstā brīvībā, manuprāt ir struntīgāk. Manuprāt, tas tirgus ir ļoti ierobežots, un manuprāt, tā traģika ir, ka tie mēdī ir tieši tik brīvi, ka tie, kas vēl tur ir palikuši, nu, var brīvi runāt, tāpēc, ka neviens uz to nekrat. Kas ir vēl brīvi palikuši? Nē. Pasaka, kas tie darbinieki, kas tur stāv un nav aizgājuši, es tā to gribēju teikt, tie darbinieki, kas vēl turpina strādāt, jo viņiem tā arī iet nav kur. Nu, nav, es jā, to saprotu, jo es savu brīvību iegūtu tad, kad es sevi nodrošināju tā, ka es jebkurām ir, un to es sajūtu arī aiziet, jā. Es varu aiziet jebkurā brīdī. Un viņi to nevar, viņiem nebūs ko un nobiet. Daudziem ir, jā, ir eksistenciāla situācija, un tajā mirklī viņi ir tik, tieši tik brīvi. Un tāpēc viņi rāžo tik debīlas ziņas, jo viņam vajag kaut kādu darbu nodrošināt. Jā, viņiem vajag nodrošināt ikdienišķu funkcionēšanu, un tā brīvība jau saplok, tālāk tas tirgus ir tik maziņš, cik viņš ir, un brīvība vēl saplok, bet formāli. Brīvība ir. Neviens viņus necenzē formāli burtiski. Formāli ir, bet kam pieder Latvijas mediji? Kam tad viņi pieder? Mums dažādiem īpašniekiem. Par to ir runa dažādiem īpašniekiem ar dažādu ietekmi un virzītiem. Un tā ir formāla brīvība. Jā, tā ir bet formāla nē. Brīvība. Jā, bet nē. Brīvība un atbildība ir divas atšķirīgas lietas. Bet tad redzi, Jāni, kā darīt, lai tā, kas būtu jāmaina? Kas būtu jāmaina? Nu, redz. Nu, tad aizsīt jaunu mediju, no kā vienmēr. Vietas, no šīs vietas arī interesanti. Tur var pastīties vēsturē, pasaulē un kaimiņu zemēs. Piemēram, teiksim, nu, okay, vārds magnāts nav, varbūt nav labs vārds, bet principā mediju īpašnieki, mediju magnāti, kā publiskas personas, kuras publiski runā uz sabiedrību, ka mēs esam mediju īpašnieki, un mēs jūsu priekšā atbildam, kā mediju īpašnieki. Jā. Bloomberg, New York City. Ir arī stipri tuvāk, un mūsu kaimiņu valstīs, viņi tādi eksistē. Labi, okay. Var pa Hansu Luiku teikt, labu es liktu, bet viņš ir. Latvijā, diemžēl, nav neviena, palicis neviena šāda cilvēka. Neviena. Tad ko mēs darām? Mēs ar tevi, nu, es, katrs, es, citādi, nu, jā, katrs citādi. Es būtu bijis ļoti priecīgs, ja no daudzajiem miljonāru sarakstiem, kur te bija, te nebija, vēl, kāds miljonārs būtu restartējies jaunā attīstības pakāpē un teicis, es gribu savu naudu likt nevis gleznās, jā. Nevis, es nezinu, visādos tu citos šķiešanas jā. Variantos, bet es gribu ieguldīties mūsu valsts attīstībā, pat ne mecenāt līmenī, bet ieguldīties. Es ieguldos un... tavā kaklā. Ar? Ar Dogtag. Tas tev un tavai draudzinē. Nu, ja no tev kaut kas notiek, jo tevi draudēts, tu teici. Tas bija sen. Nu, tagad vairs tagad nedraud, tagad dara. Ok. Tad, respektīvi, tu mēģināji uzrunāt, tas ceram, ir, ka kāds aizdzēdē? Tas ir viens variants. Tas ir viens variants. No? Kas ir, teiksim, investīcija. Jo kāpēc es esmu ļoti negatīvs pret to situāciju? Ka mēs savā otra lieta ir sabiedriski par to runāt. Nu, tiem, kam nav miljonu, lai ieguldītos. Runāt, ka šī situācija, ka pieder tirdzniecības ostai vai kaut kādiem atsevišķiem pilsoņiem. Te jau ir tā lieta, par ko mēs runājam.
Tātad otrais... Tā jau ir tā, tā, ka nav tā objektivitāte. Jā, nē, objektivitātes absolūts nav, bet otrais ir sabiedriska saruna. Tāpat kā tu runā, vai mums ir brīvs tirgus nozerē, vai mums ir konkurence, vai mums ir politiķu morāli. Tāpat ir jārunā par mēdījiem vispār, kā par sugu, nevis par apakšbiksēm vai par to izdrāsto suni. Jā. Bet par mēdījiem, vai viņi atbilst tai demokrātijai, kādu mēs gribam atbildēt. Jo, jo mans tas pamat jautājums ir, nu, domājot pa filmu, un kas man ļāva varbūt iziet ārā bišķi no tās ikdienas, pabeidzot to filmu tai posmā, ka es nebija ikdienas televīzijā, kad es atkāpos pats savā galvā divus soļus apakaļ. Vai 4. Maijā nodeklarētais lielās lietas ir tas, ko mēs tiešām gribējām? Vai tas, kas ir noticis, ir atbilstošs tam? 370 tūkstoši izbraukušie. Piemēram, jā. 25 gadus. Nevienliedzības ar bagātiem un nabagiem. Jā. Jā. Kā dabūt džeks atpakaļ un meitenes atpakaļ? Kā dabūt, kā dabūt atpakaļ? Akal, tu zini, ka nav vienas un divas un pat piecu stāstu. Piedāvā, jā, piedāvā kaut ko. Kompleksam. Kā tu redzi? Bet tai skaitā ir jābūt valsts attīstībai, nevis uzrakstītai kaut kādā vienā nu, šķībā statistikas ailītē un, nos, un deklarētē, ka tā ir baiga attīstība. Bet attīstībai, kas ir ciparos izmērāma un kas ir daudzās citās kvalitātēs izmērāma. Mēdiju attīstība, tāpat kā pilsonis sabiedrības attīstība, skaties. Ir viena no sastāvdaļām, lai tu justos morāli labi. Aizvanot mēdijas prom. Kā tos letiņus dabūt atpakaļ? A, kāpēc tad mēdijas prom? Tā ir viņu valsts sastāvdaļa. Brīvība, vecais, par ko, kāpēc nodibināja vai atjaunoja 90. Gadā valsti? Tāpēc, ka brīvība, kas ir brīvības sastāvdaļas? Vārda brīvība ir fundamentāla sastāvdaļa. Simtais. Tā ir skaitā simtais. Jā. Vārda brīvība, izpausmes brīvība, iespējas savstarpēji kritizēt, tā tālāk tā joprojām. Dažādi veidi informācijas. Klausies tev. Jā. Nav labi tā teikt tev. Varbūt mums vajag vēlreiz tikties. Šie cilvēki, varam tikties vēlreiz. Šie cilvēki, un tu ai man dziļa pārliecība runājot ar viņiem un tiem, kas ar viņiem ir runājuši, ka tā aizbraukšana ir tik ļoti kopā starp materiālo Jā. Pusi un morālo Jā. Diskomfortu. Jā. Ka viņas ir nesaraujamas lietas. Tāpēc es arī tev saku, ka mēdīs tu nevar noņemt nos. Labi, tad mēs viņus... Un baznīca? Atpakaļ. Baznīca tev vislaiks arī. Baznīca, ko tu vēl varētu fiksi ieteikt, ko man vēl, ko man darīt, ko es nepareiz daru, vai ko man darīt pareizāk? Nu, ko tu pats pamanīsi? Nu, tur, kur es atrodos. Tu uzstrodies šeit nē, vai saimā? Nē, saimā. Jā, vairāk saimā. Tajā politiskajā. Nošķirt svarīgo no nesvarīgā, Jā. Jo tev ir, nu, viss, man liekas, brīžiem tur vairākos līmeņus miksā. Mēģināt saprast, ka tas pīrāks, no kā sastāv, nu, tā rosīšanās, viņam ir, nu, publiskā daļa, akcijas daļa, nu, dokumentārā daļa, tiesiskā daļa, nu, restīvi, ka tas pīrāks, un tikko, kā tu to pīrāku nebūvēsi, tā tu vienkārši pazaudēsi. Nu, restīvi, tu paliksi pa hohmu. Tā kā patiesībā, jā, tev ir jācīnās, lai no hohmas, zem hohmas, lāpst pa lāpstai, nu, būvēt apakšā to pasākumu. To var ļoti dažādi izdarīt. Kuru? Skaties, jo te. Pārstāvji no reģioniem ir ļoti daudz ievēlēti. Šlesarkums, kāpēc ir nelaime valstī? Nē. Mēs tagad diskutējam, ka kāpēc nav pārstāvji no reģioniem. Šlesarkums, kāpēc ir nelaime? Un te es iemācījos pārtraukt cilvēks. Lūk, no kā es to iemācījos. Tu apsolīji, ka mēs tiksimies vēl. Es lieku šārā šito, ejiet paši un meklējiet Dambuļs Šlesers, visu tur internetā ir vēlns parāls, kas tev ir. Jāni, goodbye! Čau! Nu labi, lai viņi saka, ko viņi grib. Kas īsti te ir noticis? Brīvā Latvijā. Izrāde. To redzam, tajā piedalāmies. Bet mācības pārāk ātri aizmirstam. Pēlis, Demūkta, Mitis, Glaudīts kaķis, ir vāš kaķis. Suņbūda. TV Upe nakti pīles kliedz, un tu āri neiemiedz. Tāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc. Varbūt, ka ir ņemts par daudz, varbūt, ka par maz ir ļauts, un varbūt par maz ir arī sāpēts. Izeju no mājām klust, zvaigzne spīd un dubli dus, un var skaidri redzēt laimes naudu.
tas nekas, ak tas tik tā, kas tik tādā klusumā. Tik no malas izliekas, ka raudu. Tas nekas, ak tas tik tā, tas tik tādā klusumā. Tik no malas izliekas, ka raudu. Tāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc. Un varbūt par maz ir arī sāpēc. Upē nakti pīles kliedz. Un tu arī neiemiedz, visur kaut kāds troksnis klusums slāpēts. Tas nekas, ak tas tik tā, tas tik tādā klusumā, tāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc. Tas nekas, ak tas tik tā, kas tik tādā klusumā, tāpēc jau tam zināt, tāpēc. Kas tik tāds?